Re, viss ēters ir te! Tiesu darbs arī ārkārtējās situācijas laikā turpinājies videokonferenču režīmā, tomēr izskatīto lietu skaits sarucis. Tiesneši apgalvo, ka kritums nav liels, savukārt tas, ka videokonferenču pieaugums ir vien 10% salīdzinājumā ar šo pašu periodu pērn, norāda, ka attālināto darbu tieslietu sistēmā vēl var pilnveidot. Turpina Tīna Sidroviča. Pandēmijas laikā tiesas ir vienas no tām sabiedriskajām iestādēm, kur ir paaugstināta bīstamība veidoties vīrusa izplatības perēkļiem. Tas ir iemesls, kāpēc jau pirms distancēšanās ieteikumiem tika strauji mainīts tiesu sēžu kalendārs. Tiesas ir pielāgojušās tā, lai darbs ritētu uz priekšu, lai cilvēkiem būtu pieeja tiesai. Šobrīd apmeklētāji tiesā netiek ielaisti. Tiek ielaisti tikai lietas dalībnieki pēc iepriekšējiem sarakstiem. Lai tiesu darbs neapstātos, lietas biežāk tiek izskatītas videokonferencēs. Pirms krīzes tā nebija ierasta prakse, tāpēc sākotnēji prasīja pielāgošanos. Ļoti būtiski, ka videokonferences tiek saskaņotas visā valstī, līdz ar ko tiesneši pat savā starpā saskaņo maina datumus, līdz ar ko galvenais tas mērķis ir, lai lieta virzītos uz priekšu. Salīdzinājumā ar šo pašu periodu pērn, šogad kopš 13. Marta līdz maija beigām videokonferenču bijis par 10% vairāk. Kopumā 506 videokonferences, kas lielākoties izmantotas krimināla procesos. Es domāju, videokonferenču izmantošana ir turpināma, tā arī turpināsies. Krīzes laikā videokonferenču izmantošanas iespējas tiesās ir paplašinātas. Galvenokārt tās ir ieslodzījuma vietas, ar kurām notiek saslēgumi. Šobrīd ir atrisināts jautājums ar tiesu ekspertīžu biroju notiek videokonferences. Tomēr, kā redzam, salīdzinājumā ar šo pašu periodu pērn, par 28% skaitot kopā pirmās instances un apelācijas tiesas sarucis izskatīto lietu skaits. Tiesās skaidrotas tādēļ, ka noteiktu lietu izskatīšanā svarīgs ir klātbūtnes efekts, palielinājies tieši neizskatīto kriminālu lietu skaits. Starptautiskajā šķīrē tiesu praksē attālinātas lietu izskatīšanas gan nav nekas jauns, kamēr Latvijā tiesas joprojām ir kūtras tehnoloģiju izmantošanā dodot priekšroku darbam klātienē. Ir neizsakām vēlēšanās visus pulcināt kopā. Tiesas uzskata, ka nav pamata tām pārmest bezdarbību vai lēnāku lietu izskatīšanas gaitu. Šobrīd jau ir jāveic tāds izvērtējums par to ieguvumu, ko krīze mums ir devusi un ko mēs no šīs krīzes varētu paņemt un ieviest turpmākā darba organizācijā kā šo pozitīvo. Protams, ir jābūt saprātīga. Tiesas nepāries uz strādāšanu tikai attālinātā režīmā. Bāžas par to, ka attālinātajās sēdēs varētu tikt viltota personu identitāte, Latvijā esot pārspīlētas. Uzskata zvērināts advokāts, kura biroja darbinieki kopš marta vidus līdz pat jūnija beigām strādās tikai tiešsaistē. Ļoti daudz procesuālas jautājumus var atrisināt arī online režīmos. Latvijas apstākļos mums nebūtu jābaidās par to, ka kāds par kaut varētu uzdoties par kādu citu personu, ka mēs nevarētu pārbaudīt šo personu identitāti. Valsts iestādēs darbinieki arī pēc krīzes tiek aicināti izmantot attālinātā darba iespējas, arī tiesās priekšroku dodot darbam ārpus tiesas zāles. Tīna Sidoroviča, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.